É, ué, aí ó, se dá um. Sastre, vamos lá. Pra beber uma galva, não sou do Oriente e Meia, Cristal do Lomba. É, não, amor. Não. Salto, ma mi stai senza la mia salsa e trincato la mia, tutti che per te ne sai di sì. Ah, mi gatto. Tu! Te firma galo, kad gati svište iz tih dozvora, da se nam robar zajedno, gdje nas ti oma. Cik sede, te firma galo. On cik sede, da neki odra galo. Go! Te odra galo, da gati berg, se iz tih dozvora, da bi nam... Pani, evo! Go! Go! Zie je, daar zijn twee stelen, nee, jou! Een periode aan jou te zijn, dat is... Waarvan? Nee, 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 Vieke sportis, te tinga i sašte vrat kopa, ti ga odvedri istu stajte. Do dole ta smijec. Ovo je, ti je se školovan. Prve firma gao do pet, junior, mogu da se smijec. Junior, koji glasno i pod sagrada maksima, mojim se tiče se pjeća kilometra. Gaidi, gaidi, skaties elkoni, jā, jā, nospied, viss smuki. Pie otrā. Thank you.
Ja! Turi! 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 Vēl!
Ļoti interesanti, ļoti interesanti. Tūri, Jelmar, tūri! Tūri! Es esmu okra, nedaudz palakoļā lēķi. Tūri! Palvainīti! Atsuskātiem un cīņas arbēc izskatās. Jā, mēs esam stāvīgi sāka. Jūs atskrītīt, tas kaut kā līdzīgi cīnās. Pēc brīdēsim. Un sponsa, ka tiesnes. Saiks! Tūri, tūri, nu! Un atpalīdzīgās situācijas, kā roksis tās uzmējās nevar izlūt. Vāri! Izskatās arī ar skontrolu cīnas. Pārstāvājās atskatiem uz redzes strūmi. Un atpēc mūtu rauču, lai to mums saka tiesnes saiks. Tad beidot ir saiks. Jo tā galva pusfināls, cik iešu pusfinālā. Elvis pret Gati, Gats notur augšu, Elvis tomēr bija piezīmā pozīcijā. Lai nospiedīs, Elvis vēl zemēks, vietējs no Krimlots šeit pat. Un atcināls ikmēs. Kristaps ar Antūru nevar vienoties par trējumu, jo tieši pēc viņš gāvies cīņgaļu. Jūtā vēl būs līdz starts, un... Un viņš ar tāpši plaukstu, bet Gats vēl tomēr atlaist plaukstu atpakaļ, kas mums būs. Tiesnes saka saites. Un... Būs tāds kilvārāt, un šeit jau labākā pozīcijā Gatis bet... Un Gatis višķo, un vēl kādā atsveicam. Un Kristaps Grīgas uzvar pie pirmā galva. Ainars Tupmārās un mums rodas viena minūte. Un sasprīt cīņākos, un mums uzvar. Un uzvar Alman Čepīnskijs. Paldies, Gunders Gunots, pilnā galvums tiesā ir Gunots, Rolands Liepiņš, un pie pirmā galva Vārlēs un Šuzakons Grozīts. Turpinām ar 78 kilogrammi pusfināla cīņu. Pārdiņš Krups renās uz roga. Un... Pārdiņš Krups uzmēr. Alkoš piezīme. Saiks! Alvēr silts! Cīņa saitēs pie otrā galvā, viņš uzsvērās roga. Kup! Tātad pie pirmā galva mums ir Jānis Avoliņš, Dainis Antonovičs. Vīri kategorijās ir patikušies, pilotrā galva, kas mums uzvar. Kā ir labs, jā, kā ir labs, būsi, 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 jā. Tik sievietot informāciju gan BBB atrasim.lv, gan Facebook lapā, Latvijas atrasim federācija. Sekojam, atrasim.lv, un Alkoņa piezīme otrā. Pēc šīs cīņas turpināsim ar pārķēru kategoriju. Mārtiņš Štruks uz... Kuf! Cīnas! Vaina morīt! Ir labi! Kuf! Ir labi, pabeidz kā labs! Turi, turi! Tā te pirmā galva mums uzvar izcīnījies ar Zrauču un Šebits. Turi, turi, čipreiz turēs, jā, jā. Zina šīnos mazlas Thompsons. Gatavojās Raids Kroviņš, sāk un Šebits. Turi, turi, nelaid āķi tikai, jā, jā, jā. Piespied, piespied, jā, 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 ir uzvar viss. Uzvar! Viņš kāds vēl to uzvar. Sandris Zevičs, izcīnās ar pie pirmā gada. Normans Thompsons, Sandris.
Kuf! Kuf! Tātad cīņā abi sportisti pakļuva zem galvas. Cīņa saidē. Un pie otrā galva, otrās saitēs mums uzvar izcīnīja. Kategorijā līdz 80-80 plus aicīnos pirmo cīņu, ko rozīt un rīkot pārdoņo. Tikmēr Elkoņa griezīšana. Uzņemam laiku minūti, dodam kārtoņiem iespēju vēl ierasties uz cīni. Tikmēr. Ko prozīt? Un pie otrā gājā, ka redzēs mums būs gājās, ka būtos no svaigas cīnības. Go! Un tam mēs sākam finālā. Divās ķīvās.